skabi. Nē, nē, papilmēs ar uz skabi. Nē, filmē, filmē. Tas ir. Es gan filmēju, gan fotografēju. Reizi. Nu, bet es tā brāk tev iekārtējies. Ai. Es tur prep. Otrā pusē. Kā viņi zina, ka tu esi tēsmī Uzmanīgi, uzmanīgi. Kamēr skaties, kā jūs... Es pagaidīšu māku. Kur jāiet? Ārpēc. Tad nebūs interesants visi reizē iet. Es iešu atsevišķi, nebūs interesants reizē. Bāc. Vams. Pamaldīties ir. Te? Te vairs nav. Tā. Viss. Nē, man skatīties zem apies. Tas, kur šit, tur ir tāda grīda, tur ir spogu. Es skatos uz grīdu. Es tiku cēru. Gan rīt. Kristus, izgan! Atnāk, skaties. Sorry. Es izgan, kā ar tu no pīnu. Mamma, es izgāju. Es
paisa. Mēs esam no tunelē židējā roze. Tā ir tunelē. Kas ir? Kas ir? Kas ir? Kas ir? Thank you.